Re, viss ēters ir te! Ventspils novada Ugāles vidusskolā ir senas sporta tradīcijas. Trenēties tur sākuši daudzi, kas sportā Latvijas vārdu nesuši pasaulē ar lieliem panākumiem. Un uz rezultātiem var cerēt arī nākotnē, jo turpmāk sporta stundas un treniņi notiks mūsdienīgā visiem standartiem atbilstīgā manēžā. Pēdējos gados gan stipri ciet uz skolas aktu zāli un tās renovācija vēl ir jāgaida par visu Kurzemes televīziju. Patiesas prieks atspoguļojās visu klātesošo acīs brīdī, kad tika atklāta Ugāles jaunā sporta manēža. Pasākumā piedalījās arī talantīgā vieglatlēta Vineta Ikauniece, kura savulaik 16 reizes bijusi Latvijas čempione. Vinetas, tāpat kā daudzu citu izcilu sportistu ceļš uz panākumiem, aizsācies šeit, Ugālē. Agrāk bija tas lielo sasniegumu sports ļoti svarīgs. Te bija vajadzīgs rezultāts. Tagad vienkārši jākustās, lai tu būtu vesels. Un ja ir šī vieta, kur to darīt, ja tas ir vienkārši brīnišķīgi. Slaveni uzvādi ir nākuši no Ugāles un arī treneri, teiksim, un treneris Lodiņš, ar kur es personīgi pazīstu jau nezinu, cik gadus jau, ir ļoti liela ieguldījuma devuši. Un es domāju, ka viņi ir pelnījuši, lai būtu viņiem labi darba apstākļi. Blakus Ugāles vidusskolai savu laiku nokalpojušās sporta manēžas vietā uzcelta jauna ar 150 metru skriešanas apli, 360 metru sprinta celiņiem, tālēkšanas un kārtslēkšanas zonu, lodesgrūšanas sektoru, ierīkotas ģērbtuves, toaletes un dušas, siltummezgls un treneru kabinets. Projekta realizāciju nav skāris būvniecības nozares izmaksu pieaugums. Šobrīd, kā zināms, valsts kasē pašvaldības saņemt aizdevumus šādām būvēm nevar, bet mēs katrā gadījumā paspējam to izdarīt vēl līdz šiem lēmumiem. Un mēs, var teikt, ielicam pēdējā vagonā, lai šo objektu uzbūvētu. Sporta manēža darba dienu vakaros pieejama arī vietējiem iedzīvotājiem, bet visvairāk par to priecājas skolēni un pedagogi, kā arī Ventspils novada sporta skolas audzēkņi. Pieaugusi bērnu interesi par aktīvu dzīves veidu. Pagājušā manēža te bija nebija tāds segums, bija gumijas, kas man ļoti nepatika, jo varēja visu laiku aizķerties. Un tā, bet tagad jauns segums un viss jauns, un tas man ļoti patīk. Ļoti patīk šī manēža un arī grib piedalīties visādos sporta veidos. Tātad tas ir kā stimuls mēģināt? Jā. Divus gadus skolēni sporta stundas vadījuši skolas gaiteņos un aktu zālē, dalot to ar abu koru un ansambļu kolektīviem. Te notikušas arī nodarbības ritmikā sākumskolai. Šai laikā aktu zāles grīda pamatīgi cietusi un izglītības iestāde saņēmusi Būvniecības valsts kontroles biroja aizrādījumu par zāles nolietojumu. Protams, ka tās sporta stundas ir darījuši savu, un šobrīd mums ir jāsadzīvo ar to, kā tas tagad izskatās. Novada vadība apgalvo, ka aktu zāle tiks izremontēta. Ja viss notiks kā plānots, tad pie reāliem būvdarbiem varētu ķerties pēc pāris gadiem, bet pagaidām jāpaciešas. Solvita Demantīna, Žodziņš, Kurzemes televīzija.